Re! Viss ēters ir te! Izvērtējot dažādās pašvaldībās īstenotos būvniecības projektus, valsts kontrole atklājusi virkni nepilnību. Bieži vien sporta, kultūras un atpūtas būves tapušas neapdomīgā viegloprātībā, bez izvērtējuma, vai tās būs pietiekami noslogotas un cik izmaksās to uzturēšana. Tādēļ valdība plāno stingrāk iegrožot pašvaldību iespējas aizņemties līdzekļus no valsts kases un plašāk stāsts Ģirds Virbulis. Liels futbola stadions Mazajā Rugāja novadā, dārgi peldbaseini Kuldīgā, Bauskā un citās mazpilsētās, liels kultūras centrs Stopiņu novadā. Tie ir tikai daži redzamākie projekti, kur valsts kontrole atklājas nepilnības. Galvenais revidentu pārmetums – pašvaldības viegloprātīgi aizņems naudu un būvē pārlieku lielus objektus. Nevis tādēļ, ka tie būtu nepieciešami, bet vienkārši tādēļ, ka paveicies dabūt naudu šim mērķim. Un, protams, tad ir jautājums, kāpēc tā notiek. Nu, un tā viena atbilde, ko mēs dzirdējām no kādas pašvaldību vadītāja, bija tāda – nauda jāņem, kamēr dod. Taču viegli iegūtais aizņēmums pašvaldībai gadiem ilgi būs jāatmaksā. Turklāt būves pašas sevi nespēs atpelnīt, un pašvaldībai būs jātērē savs budžets to uzturēšanai. Piemēram, Bauskas peldbaseina uzturēšanai pašvaldība bija plānojusi tērēt 108 tūkstošus eiro gadā. Taču baseina ieņēmumi nav tik lieli, kā cerēts. Tādēļ pērn pašvaldībai nācās tērēt pat divreiz lielāku summu – 252 tūkstošus eiro. Tie ir līdzekļi, kas jāatņem citām baušķinieku vajadzībām. Viens no projektiem, kas nonācis valsts kontrolas redzeslokā, ir Carnikavas stadiona pārbūve. Remonts šeit acīm redzam nenākt par ļaunu, taču valsts kontrolas revidentu ieskatā pašvaldība atvēzējusies teju olimpiskiem mērķiem. Kopējās būvniecības izmaksas varētu pasniegt 1,3 miljonus eiro. Tādēļ valsts kontrola pašvaldībai iesaka netērēties viena liela stadionu izbūvei, bet gan izmantot šo naudu, lai izveidot novadā vairākus mazākus sporta laukumus. Carnikavas novada domē gan skaidro, ka jau pirms valsts kontrolas revīzijas pārskatīts ambiciozais projekts, kura izmaksas sākotnēji tika lēstas ap 3,5 miljoniem eiro. Mēs esam paši pārvērtējuši, ka to mēs šobrīd atļauties nevaram un samazinājuši izmaksas trīs reizes. Vēl viens pašvaldību arguments. Šīs būves neesot tapušas peļņas nolūkos, bet gan lai iedzīvotājiem dotu iespēju veselīgi un kulturāli pavadīt brīvo laiku. Valsts kontrole un reģionālās attīstības ministrija norāda, ka šo mērķi var sasniegt arī krietni racionālāk. Tas pats tabulo Siguldākā piemērs. Tā tabulo izmaksas ir viens ielas vingrošanas laukums. Kaut kur citur, kur ir tie jaunieši, kuriem varbūt nav ko darīt. Tai pašā Siguldas novadā. Lai stimulētu pašvaldības atbildīgāk ņemt kredītus, Reģionālās attīstības ministrija gatavo jaunus noteikumus, kā pašvaldībām izsniegt aizdevumus no valsts kases. Iecerēts, ka no nākamā gada aizdevumi tiks izsniegt tikai atbilstīgi valdības noteiktām prioritātēm. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.